ir jau, tā ir jau tradīcija, ka tad, kad šīs radiostacijas 6 līdz 9 rīta laiks ir beidzies, tad Uldis veda iekšā ciemiņus. Un arī šorīt, šis rīts nav izņēmums, un man ir atnācis mazs ciemiņš ar lielu kasti un liels ciemiņš ar urbi. Un, ja nemaldos, mēs jau lielais ciemiņi esam kādreiz tikušies. Labrīt. Šeit Stikla studijā. Labrīt. Pagājušajā gadu biju. Gatis ir atnācis pie mums ciemos, un Gatim patīk taisīt aparātus visādus. Jā, pagājušajā gadu solīja, ka būs tā kā spēlīt, bet nesanāca īsti laika. Vispār kaut kur bija jau tā kā aizņemts, un vienbrīd vispār bija atmetis doma vispār taisīt viņu. Un to veco iepriekšo pirmo versiju uzdāvināja bijušajai vadītājai, kas man kā personībai ļoti daudz deva, no mācījos no viņas, paldies Valērijai, uzdāvināja, un tad arī viņā sāku mēs tā kā raudiņu, tad novembrī man no uzņēmuma atnācis no personāla daļas, un viņa saka, nu kur hopiņš, kad būs? Es saku, nu nav, tad kā nebija paredzējis vēl kaut ko, bet jau var uztaisīt jaunu, var uztaisīt, cēlu mērķu rādā viss var izdarīt. Gat, ļauj man paskaidrot tiem, kas neredz mūs, kur nav pieslēgušies vizuāli, bet klausās mūsu automašīnā, piemēram, vai darbā. Un jau parādīt, vai tu arī var dzirdēt. Tu uzreiz pēc tam, bet es izstāstīšu visiem, lai nu, uzvizualizēšu, kas mums šeit ir. Tu esi atnesis koka kastīti, kurai ir tāds tā kā diožu displejs vienā pusē. Koka kastītē ir iespēja iespraust USB. Pie USB klāt ir piesprausts cietais disks. Man tas izstāst pēc cietā diska. Tā ir baterija, lai... Lai tu viņš tikai starbojas. Jā, pārnēsāt. Labi, rekur, nu labi, nokļūdījos to redzot. Bet doma ir tāda, ka tad, kad kastītē iemet iekšā ziedojumu, nu, naudiņu, tad kastītē, kad tā kaut kas ar kastīti notiek. Jā. Un tūlīt visi, kas mums ir pieslēgušies video, varēs arī ieraudzīt, kas tad ar to kastīti īsti notiek. Jā. Tā. Aiziet. Skatāmies, 50 eiro iemet, ārprāts. Smaids vairo prieku. Uzreiz rakstīts pasmaidi. Reku forši. Visma dod 5. Ko tas nozīmē? Nu, visam ir tā kā tas uzņēmums, kur es strādā. Tas ir skaidrs. Klau, Pagun, šis bija nolikts darbā kaut kur publiskā vietā? Jā, tā kā recepcijā nolikt, nu, kad nāk iekšā, tad var iemest naudiņas gan darbiniek, gan arī tie, kas nāk, tur tie klienti pie mums kādreiz. Tu arī esi no tiem, kurš bija iedomājies vienā brīdī, ka, lai viņi tur ar saviem tēviem iet pupās šogad. Nē, zini kā, ir es pēdējā laikā, kad arī kāds kaut ko runājas, baigi mēģina iedziļināties, un tā kā tu iedziļinies, tu saproti to vajadzību, un... Kā es savā galvā arī tagad nākot domāju par to visu, tad bērns, ka piedziņš ir kā, nu, tas tā kā kristāls, kur tu kā vecāks var pulēt. Un tas kristāls ir tāds, ka viņam jau ir pamatvērtības, tur prieks, labestība, tas viss ir. Un tad ir tas, ka mēs ar to savu iepriekšo bagāžu vai kaut kā to visu ņemam tā kā nost. Un tad pazūd tās lietas. Un ir ļoti labi, kad ir, kam, nu, tas mērķis, ka būs kāds, kas varēs palīdzēt, un tas ir, man liekas, vienkārši super. Jo šito, ko es, kā es vēl saskatu, ir tas, ka tā ir kā 100 gadu dāvana Latvijai, jo mums tikko bija 100 gadu palika uz nākamajām paudzēm, un šī tā paudze, kas taisīs tos nākamos 100, un jo mēs labāk uztaisīsim to nākotni, jo labāks tas... Nākamajā 100 gadu gan būs pastīties, labāk. Ulds tik ļoti iepriecināts par kastīti, ko tu esi uztaisījis, ka viņš meklēja kabatā, vai viņam man nav naudiņa, jo dikti gribas iemest. Tā, tur tikai papīra naudiņa? Vai... Nē, tur ir monētiņas. Ej, bet man liekas, ka mums ir laiks... Visu lūdzu maks iemest iekšā kastītē. Mums ir laiks iepazīties ar Adriānu. Jo es drīkst vien vēl maz, kāpēc Adriāns tieši līdz. Jā, to arī izstāst. Jā, ir tāpēc, ka es no sākuma pat nebiju domājis, domāju, uztaisīšu kastīti, nu, neprasīšos, atnāksim kopistiski ar uzņēmumu kādu darbinieku, nu, tā kā iemest lielajā kastē to naudiņu. Un tad bija tā, ka mums bija Ziemassvētku balle darbā ar bērniem, un viņš tirgoja Lego klucīšu. Un, nu, kas viņam bija iekrājušies, tad tās mantiņas. Čau, Adriāna! Jā, un tad es tā skatos pētiņš, viņam tur sarakstiņš, nu jau nu, sastruktūrizēts viss, pēc tam viņš ļoti labi tirgojās viss, viņš pēc tam iemet naudiņu kastītē, palūdzo atnāk pastāstīt, kas tur viss, kā viņš darbojās, izstāstīja, un viņš pasaka, paldies, ne, nebija grūti tev ziedot tajā kastītē, jo Radio 5 ir mans mīļākais radio, un tad man bija tāds klikšs galva, tad tas ir mans mērķis šogad viņu atvest uz šeit. Nu, to es izdarīšu. Jā, to es tad Adriānam tev būs ekskursija, pēc tam atnāks. To mēs noteikti arī izdarīsim. Adriāna, kā ir būt iekšā radio? Forši.
Pats arī domā, ka kādreiz varētu kaut ko radio virzienā padarīt? Jā, laikam. O, feini. Labi, draugi, kas tagad notiks? Tagad viss šī nauda tiks tomēr pārbērta mūsu kastē, bet es saprotu, ka Urbis ir tāpēc, ka šis aparāts nav domāts, nu, ka kādreiz kāds no viņa kaut ko arī izņem ārā. Vai viņš nav tik viegli uzlaužams. Jā, līdz ar to, tas, ko... Uztaisam vēl vienu pasmaidu, es iemetīšu. To tu izdari, bet līdz ar to šī kastīte beigs savu eksistenci ar to, ka tu būs ar Urbi padarbojies. Nē, viņi pēc tam saskrūvē apakaļ uzlīmēt. Tad tas ir nevis Urbis, bet skrūgrieznis elektriskais, kas tev ir klāt. Lieliski, vīri, kādu dziesmu man uzlikt par visu to, kas no šīs... Jo es saprotu, ka tas saturs tur ir... Tur būs diezgan dāsnis iekšā šajā kastītē, bet pret kādu melodiju šo iemainīsim? Adrians, tāds Katrīks nevarēja izdomāt vēl. Adrian, kaut ko no modernajiem gabaliem vai kaut ko bišu vecāku? Ko tev gribas? Es gribēju dzirdēt. Kaut kādu rapu? Kādu... Nu, kas tev mīļāk kā dziesma, ko forši klausītas? Pagaidām man mīļākā dziesma ir Uptown Funk. Uptown Funk, normāli. Ronsons, Marks. Vajag. Man liekas, mēs šogad neesam vēl labdarības maratonā... Dot pēc vispār dzirdējuši Uptown Funk, tāpēc, lai iet Uptown Funk. Jā, un Gati, es tikko iedomājos, cik forši būs nākamgad būtu studijai tādu hopiņu, jau mega hopiņu virs tā mūsu lielās kastītes, kas saka nu, tur. Kad ik reiz, ka kāds iemeni, jā. Man ir tavs telefona numurs, mēs par šo padomājam. var zanīt, nomāsim. Gati, milzīgs paldies. Un Adrian? Tik uz priekšu, un ekskursija tūlīt būs. Priecīgs Ziemassvētkus jums abiem. Paldies. Drīkstam maziņo. Jā, droši. Paldies Adrian vecākajiem, jā, ka viņi tik labi puika ir izaudzinājuši tās vērtības, kas viņā ir. Tad tas ļoti labi nākotni taisīs Latvijai. Šaubu nav. Tad tajā nākotnē mēs tagad skrūvējam hopiņu vaļā, jā. Liekam mūziku, Adrians nāk pie pūtes, mēs ejam skrūvēt to un ejam tālāk. Nu, apmēram tā. Ir 9:21. Labdarības maratons dot 5 no 17. Līdz 23. Decembrim. Latvijas radio aicina būt kopā pa īstam.